Re! Viss ēters ir te! Izstādē atskaites punkts apkopots 14 Edgara Vintera gleznas, kas tapušas laika periodā no 1972. Līdz 2010. Gadam. Tajā attēlotas konkrētas vecrīgas ainavas, kas pat gleznotāja daļradas pazinējiem varētu izrādīties jaunatklājums. Šajā izstādē ir apskatāmas varbūt mazāk zināmās un retāk varbūt izstādēs redzamās Edgara Vintera gleznas, jo pārsvarā viņš ir gleznojis tieši dabas ainavas, kluso dabu un labprāt arī ziedu glezniecībā ir pievērsies. Un tad pilsētas skati tas ir varbūt tāds retāks un mazāk redzēts. Vecmeistara gleznām izstādē pretnostatīti fotogrāfa Mārtina Kudrjavceva darbi, kuros redzams tās pašas vecrīgas ainavas. Fotogrāfijas tapušas šī gada pavasarī martā, kad pandēmijas dēļ vecrīgas ielas bijušas neierasti klusas un vientuļas. Kā teikts izstādes pieteikumā, gleznas un fotogrāfijas raksturo dažādo laiktelpu, veido saspēles starp retrospekciju un šodien un piedāvā salīdzināt, kas pilsētā mainījies un kas palicis pa vecam cauri 10 gadiem. Iespēja pretstatīt glezniecības un fotomākslas atšķirīgo skatījumu uz vecrīgu Daudera muzejā būs līdz septembra beigām. Līga Gaigala un Ēriks Krāņevs, Latvijas televīzija.